Žeņa ir gatava padoties Vadima prasībām, bet vecāki viņai to kategoriski aizliedz. Kaspars pārsteidz Anniju saunā. Žeņa izdomā plānu, kā apvest ap stūri Vadimu. Jānis sūdzas par savām problēmām Helēnai. Helēna nolem pati personīgi atrast Megiju. Žeņa nonāk neapskaužamā situācijā. Annijai izdodas izjokot Kasparu. Kāpēc tu mani sauc par mauku? Tu labi zini, kāpēc. Feliks, es dabūju no Vadīma parādzīmes. Kur tas draņķis ir? Es viņu pakašu vienkāršu. Es logu izmetīšu viņu ārā, saprati? Es dabūju parādzīmi, tagad viss ir kārtībā. Zinu, kā tu viņu dabūji. Man Koļa visu izstāstīja. Tos teica vienīgais godīgais cilvēks jūsu ģimenē. Es tev zvērojos. Es ar Vadīmu negulēju. Acis skaties, jā? Feliks, es zvērojos ar Vadīmu negulēju. Kā tad viņš gadījās tavā gultā, ko? Blakus tev? Es vienkārši pastāstīju Silvijai par mūsu plānu, un Silvija iejaucās, un nekas nebija. Silvija naivā gosniņa. Ja viņa redzētu Vadimu blakus tikai babenē, pat tad viņa neticēja, ka viņš kaut ko tādu spējīgs. Nu, ja tu man netici, aizēj paprasi. Es man mierā, palaiž tu. Kāpēc tepat, kāpēc man raudot, tu smējies? Visam pāri, kas liels un kas maz, kopā vajadzēs iet. Kaut kur tepat, kaut kur starp lasītām rindām. Esam vieni un debesu jums pāri noklājas mums. Vai šodien tev ir vēl kāds pieraksts? Jā, man tikko zvanīja viena sieviete, viņa pieteicās uz 11. Tāda sajūta, ka visi apkārtējie ciemi iedzīvotāji tiecas pēc terapijas. Vai tu zini, kāds baumas klīst par rajonu? Kādas? Ka tu esot labākais psihoterapeits. Jā, ka tu esi labākais. Un visi pārējie psihoterapeiti sāk satraukties, ka tu atņem viņiem klientus. Tu joko. Skaties, drīz viņi paši sāks pierakstīties. Viņi gribēja zināt, ar ko tu esi tik īpašs. Īpašs? Kā tev ir taču visi kompleks ir? Tu esi mierīgs, profesionāls, jauks. Katrs gribētu tevi par savu draugu. Tu zini, man liekas, ka es zinu, no kurienes tam sunītam kājiņas aug. Tas ir šo tēnku avots. Pienādi? Jā, lūdzu. Aha, Forsmans kundze, sveiki. Jā, zini, man klienta. Es atvainojos, man klienta, es brīdu šobrīd. Forsmans kundze, bišķīt, es jums pēc minūtītes pārzvanīšu, es būšu tūlīt savā kabinetā. Silvuš, mīļa, tu visu pārprāti. Viņas mamma man ir parāda 50 000. Stulba bufetniece no Omskas pakāsa man tādu summu, kādas viņi nav. Es tikai gribēju pārmācīt. Да я и так бы эту расписку ей отдал, и так бы! Jā, es ticu, ka tu viņai atdod. Pēc tam, kad tu būtu pārgulējis ar Žeņu. Moj, tas kopums to! Silvuš. Nu, tu redzēji? Sandija ļoti priecājās, ka arī tu atbrauci. Gati! Nu, kopš kura laika? Blenšana sienā un klusēšana sauc par prieku. Labi, varbūt viņa neizrādīja pietiekam daudz emociju, bet pavisam noteikti iekšēji viņa priecājās. Es to zinu. Mīļais, viņa vispār nepamanīja, ka mēs tur esam. Labi. Tādā gadījumā es priecājos, ka tu atbrauc man līdzi. Paldies tev par to. Nu, nekādas jēgas no tā nebija.
Kas tev ir? Tu tiešām negribi viņu redzēt? Tev neinteresē, kā viņai iet? Eva, tā ir mūsu meita. Lai arī kādā stāvoklī viņa būtu. Atvainojies, nedomāju to tā. Vienkārši tas apmeklējums bija tik ārkārtīgi nomācošs. Jā, es zinu. Ne tev vienīgai. Gati, parunāsim par kaut ko citu. Ko tev atsūtīja jurists, kad mēs braucām uz slimnīcu? Nezinu. Nu, bet lūdzu apskaties. Mani neinteresē. Bet varbūt tur ir kaut kas par Maras spā. Zini kā, vispirms es aiziešu uz kafēnīcu. Gati, lūdzu, nē, nevajag. Es negribu te nodzeries. Nu, beidz, tagad pārspīlēt no mušas uzpūt ziloni. Nu, neko es neuzpūšu. Vienkārši katru reizi, kad tu atbrauc no slimnīcas, nu tevis pa gabalu nes pēc alkohola. Es to neatbalstu. Nu, tad neatbalsti. Silvuš, es neprasīju tai Siņkovai gulēt ar mani. Tu domā, es esmu akla. Tu domā, es neredzēju, kā tu uz viņu skaties. Tu droši vien nožēloji, ka es precējies ar mani, nevis ar viņu. Izbeidz runāt muļķības. Kribjonis. Jā, tagad sāks vēl man kaunināt. Viss man pietiek. Piedod man. Es tā negribēju Es tev darīt. neticu. Bet es tevi mīlu. Tad pierādi to. Uzdāvini man Maras spā. Es jau uzdāvināju. Nē, pilnīgi oficiāli pārraksti uz mana vārda. Oficiāli ar visiem dokumentiem un pierādi man to, ka es esmu svarīgāk par tām visām tavām piegulētājām. Silvoš, tas ir liels biznes. Tas nav tik vienkārši. Es zinu, tāpēc es gaidu. Jurista zvanu. Te. Nu? Ko? Neko. Tu nedabūji Megijas adresi? Nu, Silvuša man neko negribēja teikt. Tiešām viss pašam jādara. Ai, nu piedod, nu vienkārši Silvuša tā kā tāda varna savā solas sargā tas savas skuķēnes. Visu laiku tikai atkārto man vienu frāzu. Es visādi tur izmēģināju, viņa tikai vienu. Klienta datus nedrīkstu atdot, klienta datus nevaru atdot. Nedusmojies. Nu kā lai es nedusmojos, ja viņi tagad jau ir kaut kur Čīlē vai Argentīnā? Nu nav, viņa tāpat pilsētā. Nu, diez vai. Nē, es zinu, pilnīgi noteikti no mana papačka neviens nevar tik ātri tikt vaļā. Viņš visus sarga un vispār, kas zino meiteņus, kur viņš uzmana katru viņa soli. Jā? Izklausās, ka tavs papucis ir īsts vergtūris. Ai, nu labi, zini ko? Tu ļoti daudz vēl visu, ko nezini. Piemēram? Zini ko? Davai nevajag, ja? Mazāk zināsi, labāk gulēsi. Uzspēlējam biljardu. Labdien! Kā jums viss kārtībā? Nē, nav viss kārtībā. Izrādās, ka viena no manām klientēm ir zagle. Tiešām? Jā. Kura? Jūs. Es? Bet kas jums to teica? Helēna. Viņa teica, ka jūs viņas draugam Jānim esot izvilkus makno no kabatas tam, ko jūs nosaucāt par mani. Bet tā nav taisnība. Tātad Helēna melo? Jā, tas ir, es nezinu, varbūt viņa mani sajauc ar kādu citu, mani bieži jauc ar citiem cilvēkiem. Viņa nosauc jūsu vārdu. Bet cik sen viņa aizgāja? Tikko pat aizskrēja. Varbūt es vēl varu viņu noķert un visu noskaidrot. Ziniet, ja jūs stāvēsiet un bledzīsiet uz mani, jūs viņu nenoķersiet. Felzenbacheres kundze, es zvēru. Es nevienu neapzagu. Lūdzu, ticiet man. Čau! Čau. Slikta diena? Bija pie Sandijas. Kā viņai ir? Tu tiešām gribi zināt, vai prasi pieklājības pēc? Nē, es gribu zināt, man interesē. Nu, kopš viņa ir slimnīcā, viņai paliek ar vien sliktāk, un ārsti nav pārliecināti, vai viņas stāvoklis kādreiz uzlabosies. Vispār sajūta, ka, nu labi,
Klau, nu varbūt tā ir krīze, pēc kuras paliks labāk. Es nezinu. Nāku. Jā. Ko var piedāvāt? Kaut ko stipru, bet šņābi nē. Varbūt... Viski? Ok, lai iet. Lūdzu, nu lūdzu? Kāpēc tu man netici? Tāpēc, ka tu man aiz muguras dari tādas lietas. Visāds krešas vienošanās ar vadību. Pēc tam tu ielīdi pie viņa gultāja, ne? Nē, man ar vadījumu nekas nebija. Laid vaļā. Es tev zvēru. Mošu palaidīsi vaļā? Lūdzu, nu nāc mājās. Es tev teicu, laid vaļā. Bet padomā par mašinku, nu viņa tevi... Tev vajadzētu padomāt par mašinku, Rusališka. Es darīšu visu, lai viņu tev atņemtu. Davai. Nu, un ko es varu piedāvāt uzkodās? Neko. Un kāda Magdai? Viņai viss kārtībā? Nu, cik cietumā vispār varbūt kaut kas kārtībā? Zini kā, es negribu par to runāt. Ziniet ko, ja jūs gribat par kaut ko parunāt, es būšu virtuvē. Varbūt ar mani tu gribi parunāt? Nāc piesēd. Skatoties uz traukiem, es saprotu, ka tev ir kompānija. Jeb jūs varbūt sakasījāties un viņš aizmuka prom? Nē, mēs nesastrīdējāmies. Nesastrīdējāmies. Viņam piezvanīja klienti. Tāda ir ārsta sodība. Nevar kafiju normāli izdzert. Tad jau drīz viņš būs atpakaļ. Ko es tur traucēšu? Tu netraucies. Mareks sapratīs, nāc piesēd. Tu tiešām esi pārliecināta? Es esmu pārliecināta. Ja viņš nesapratīs, es paskaidrošu tā, lai saprotu. Jā. Moidz. Sveiks. Ko tu ar mantām? Karuši lieta tāda. Man kādu laiku vajadzētu padzīvot dienas numurā. Kāpēc? Jūs ar Žeņu taču nepārdevāt dzīvokli Sibilas parādu dēļ. Ne. Bet kas tad? Es viņu pametu. Žeņu? Kāpēc? Nevajag jautājums. Būs tas numurs vai nē? Paga, tā tas neies cauri. Tu pastāsti man, kas par lietu, kas ir noticis. Tev ir ko iešaut? Tikai vīns. Būs labi. Beidz tur krāmēt, es sēdu nost. Bošem, viss sākās ar to, kad atbrauca ķošķa. Zini, pēdējā laikā pilnīgi viss sagriezies kājām gaisā. Sākot jau ar Sandiju, kur ārstējas pa slimnīcu. Tad Felsenbachers ievācies Maris pā. Un, protams, Eva un Oma visu laiku man bakst, ka es neko nedrotu viesnīcas labā. It kā man tas nerūpētu. Tu saproti, cik daudz pūļu, cik daudz naudas tur ir iegrūsts. Tas ir reāli mans lielākais projekts. Es zinu. Ir kādas cerības dabūt atpakaļ? Ir, jā, bet nebūs viegli. Felsenbachers nobruņojies ar juristiem. Ja es varu tev kaut kā palīdzēt, tu saki. Maris pā ilglai bija arī manas mājas. Es negribu, ka tās paliek vadimam. Paldies. Protams, papildus vēl arī Krista. Tikko kā es sapratu, kā viņa nav melojusi man, stāstījusi patiesību. Tā viņa aizbrauc prom. Ne es viņu pagūvu iepazīt, ne viņa mani. Viņa aizbrauc tāpat uz Rīgu. Jums visu vēl priekšā? Neliekas, ka viņa baigi gribētu komunicēt. Viendien viņai zvanīja. Esot aizņemt, atzvanīšot, neatzvanīja. Es pat īziņu neesmu saņēmis. Gati, varbūt aizmirsās. Es domāju, jums viss tur kārtībā būs. Jā, kaut kā stulbi sanāk, es visu laiku runāju par sevi. Es neko tev neesmu pajautājis. Kā tev iet? Kā ar Mareku? Labi, mums viss kārtībā. Tiešām? Bet tu pastāsti labāk, kā tev ar Evu. Tu teici, ka viņa tev visu laiku bakstot? Es nezinu tiešām. Varbūt, ka tev nevajadzēs notiņam teikt par Žeņečku un par Vadimu.
Man vajadzēja braukt viņam līdzi. Kāpēc? Tu domā, ka Feliks būs Vadimam kaut ko nodarījis? Nu, es ceru, ka būs. Tas tips ir pamatīgi pelnījis. Nu, bet viņam ir miesas sargi. Jā. Varbūt, ka Feliksam būtu noderējis palīgs. Nu, jā, tu esi drosminieks, tu esi varonis, tu esi kapteinis. Es, mammu, varēju vairs neuztraukties. Es dabūju parādzīmi. Kur ir Feliks? Viņš mani pametā. Ko? Viņš domā, ka es pārgulēju ar Vadimu, un jums abiem man jāpalīdz dabūt viņu atpakaļ, lūdzu. Bet... Lūdzu. Nu, bet kāds Sibilas parādam sakars ar to, ka tu pameti Žeņu? Avot tā parāda dēļ, te viņi man arī piekrāpā. Nevar būt. Nu, tak ne jau ar citu vīrieti. Nevar būt. Es jau pats arī brīnos. Klausies, varu palikt tajā dienas numuriņā. Nu, es gribu tev palīdzēt, bet saprot, tajā dienas numurā dzīvo Kaspars. Kāds Kaspars? Nu, tas čalis, kas kandidē uz sekretāru vietu. Nu, tu viņu satiki. Tas Tirliņš, ja? Bet viņš jau baigi bagāts, ko? Bet viņam savu māju nav? Nē, viņš meklē dzīvokli. Es viņam atļauju palikt viesnīcā, kamēr viņš to atradīs. Izdzen viņu no viesnīcas ārā, atradīs dzīvokli 1-2. Nu, Feliks, tā es nevaru darīt, es viņam apsolīju. Nu, možda citā numuriņā. Feliks, saprot, es nevaru kaut vai radiniekam tā par brīvu uz nezinu, cik ilgu laiku tā iedot numuru. Tie numuri domāt klienti. Vienu nakti, šef, esi cilvēks, izpalīdz. Labi, tad parunā ar Jezupu. Bet tad, Feliks, tā arī sarunājam. Uz pāris dienām neilgāk. Māja, sapratu. Rīt te manas vairs nebūs. Es pateicu Silvijai par Vadīma piedāvājumu, un viņa piespieda Vadīmu atdot man parādzīmi. Un viņš tā tik viegli padevās? Bet Silvija ir vienīgais cilvēks, kam viņš tic un ko viņš klausā, jā, viņa sadusmojas un sadeva viņam. Bet Feliks man netic. Bet jūs taču man ticāt, vai ne? Mamma, saki, lūdzu, ka vismaz tu man tici. Māmu! Protams, mētiņ. Protams, jā. Es tev ticu. Ierindnieki. Atrod numuriņu. Numuriņu atrod. Kam to numuriņu vajag? Podavāk atkal aizmirst nolaist, ja? Žeņa izzina no mājām. Tas, vecīt, nav smieklīgi. Labāk dari savu darbu. Atrod, lūdzu, man numuru. Labi, jā, protams. Paskatīšos. Ko tie skatīšos vispār? Taču šodien turistu grupa no Austrijas atbrauc, visi numuriņi ciet. Netic apskaties, redzi, visi ciet ir. Es tā kā neietu ar tevi tagad jokot, es redzu tavu sejas izteiksmi, saprotu, ka ir noticis kaut kas nopietnis. Es tev varu kaut kā palīdzēt. Mājās gan man nav vēl vienas gultas, bet... Davai pasargā mantas, es tūlīt būšu atpakaļ. Labi. Ja es pareizi saprotu, tad tavam papiņam tagad pieder ne tikai kazino, bet arī Maras Spā. Kā viņš to var atļauties ar vienu uzņēmumu? Sluši, kas tie tādi vispār par jautājumiem? Es kaut kā tā cerēju, ka tevi neinteresē manas papas naudā. Ko tas maidīja? Tagad es saprotu, kāpēc tu stāstīji par strīdu ar papiņu, par oficiānas darbu. Tu gribēji zināt, vai es nedzenos pēc tavas naudas, vai ne? Jā, es drusciņ pamanījos. Nedusmojies, ja? Kāpēc lai dusmotos? Ar ģimeni arī jāuztur labas attiecības. Pilnīgi pareizi. Būtu es ar Grinbergiem labāk saticis. Sen jau droši vien zinātu visu par Evu.
Nu, man ar Pavačku attiecības ir ļoti labas. Kopš mēs šķiramies abi ar Donu, viņš vispār nolasa no manām lūpām visas manas vēlmes, tā kā... Nu, zini, davai, es labāk aiziešu uz kafē, atnesīšu mums kūkus. Mums tas uzlabos garastāvokli, ja? Labi. Es drīz būšu atpakaļ. Aizēj, atņem un koļam to pudeli. Pati aizēj. Viņš ir tavs vīrs. Jā, bet viņš dzer tevis dēļ. Nu, mamma, man ir par ko domāt. Tagad es gribu dabūt Feliksu atpakaļ. Nu, es ceru, ka tu man palīdzēsi, vai ne? Jā, meitiņ, bet man būtu vieglāk tev palīdzēt, ja zinātu patiesību. Nu, pasaki man, nu, tu tiešām ar to Vadimu... Nu, protams, ka nē. Labi, labi. Ka tu vispār vari tā domāt. Iedod. Feliks! Sievas mati. Jā. Ot tagad es te mazliet padzīvošu. Pagaidī, ko tu te darīji? Moņas koļā, cerams, tev nav iebildumu, ka es te pagulēšu. Feliks? Neuzdrīksties ar mani runāt. Izvirtulē. Feliks. Jā, sveiki. Labdien. Kā var palīdzēt? Kurā numuriņā ir apmetusies Eva Grīnberga? Nu, piedodiet, tādas lietas par klientiem es nevaru, diemžēl, stāstīt. Saprotiet, nu, konfidencialitāte. Mēs esam kaut kur tikšies, vai ne? Nē, bet es esmu Evas draudzene. Man viņa jāsatiek. Tas ir ļoti svarīgi. Saprotu, jā. Nu, pagaidiet tepat vestibilā. Viņa gan jau drīz nāks. Bet es nevaru gaidīt. Piezvaniet viņai. Pasakiet, kā man viņa jāsatiek. Nu, labi. Tā, mirklīti. Tā, to viņa. 4, tā. Tā. Sauc. Sveiki, Grīnbergas kundze. Jā, te administrators Jezups. Pirms atnāca viena sieviete. Megija. Megija. Viņu sauc. Nu, lūk, un var, jā? Labi. Es pateikšu, jā. Protams, jā. Vislaba. Kas? 13. numuriņš droši. Paldies. Labi. Nu, ja tu negribi runāt par Evu, mēs varam mainīt tematu. Nē, nu ko tur slēpt? Mums kā visiem pāriem ir lietas, kurās mēs nesaprotamies, un tas ir tikai normāli. Nu, tas ir normāli, ja runiet par sīkumiem, bet nevis par lielām lietām. Zini, ko? Viskiju vajadzētu servēt lielākās glāzēs. Gati, tu vari man uzticēties. Mēs taču esam draugi. Jā, laikam jau. Nevis laikam, bet esam. Paldies, ka tu mani neienīsti pēc tā, kā es pret tevi izturējos. Man nevajadzētu izdzīt no Marispā. Tā bija milzīga kļūda. Nu, kas bijis. Bet, ja es nebūtu aizgājusi no Marispā, nu, es nekad nebūtu atvērts privātu praksi. Un, ja tā padomā, tad varbūt tas pat bija uz labu. Tu esi pārāk laba. Piedod, mīļā, ka tik ilgi. Klienti nevarēja beigt runāt. Zini kā, parunāsim citreiz. Protams. Ko tas vispār nozīmē? Kāpēc tu neaizbrauc no pilsētas? Man vajadzēja naudu. Tikai lūdzu nesaki man, ka tu atkal strādā pie Felsenbacheriem. Jā, strādāju. Kolosāli. Tu nezināji, ka viņa meita satieks ar Jāni. Tas ir bīstam gan tev, gan man. Tieši tāpēc es arī atnācu. Helēna ir par mani uzzinājusi un tagad mēģina man tikt klāt, un es nezinu, ko darīt. Es nevaru iziet ārā no numuriņa, jo nu pēkšņi viņa tur ir priekšā. Labi, viens jautājums. Tu vispār kādreiz domā ar galvu? Tu esi izjaukusi visu plānu! Klau bļaušana uz mani neko nelīdzēs.
Labāk palīdzi izdomāt, ko man tagad darīt. Так, Džuni, nāc, fiksi. Nāc. Pagaid, es domāju, mēs te vēl paspēlēsim. Megija ir viesnīcā. Nav laika, все, aizgāju uz Evas numuru. Tu vari viņas noķert abas kopā. Kas tad Gatiņam noticis? Tad dienas vidū alkoholā jāgremdējās. Nu, viņam šobrīd grūti. Viņam problēmas ar Kristu, ar Evu, ar Sandiju. Nu, vienam cilvēkam par daudz. Jā, tad tu nolēmi būt labais samarietis un atvieglot viņa nastu, vai ne? Nē, es tikai uzklausīju. Un, ja tu būtu dzirdējis, ko viņš saka, tev arī būtu žēl. Tikai nesāc stāstīt man viņa problēmas. Man pietiek, ka saviem klientiem es negribu uzklausīt arī tavu bijušās prukstiņu žēlabas. Zini, tev nepiestāv, ka tu esi greizsirdīgs. Es neesmu greizsirdīgs. Jā? Tad kāpēc tu tā izturies? Vienkārši man riebjās cilvēks, kurš tev ir nodarījis pāri. Un es vispār nesaprotu, kā tu vari ļaut viņam gar sevi laizīties un gramstīties. Nu, labi, nestrīdamies, ko. Es nestrīdos, tu man uzdevi jautājumu, es tev atbildēju. Aiziem kaut kur šovakar. Nu, tur pastaigāties gar jūru, pavērot saulrietu, ko. Mīnā, pastaigāties. Tu pat redzi, ka man klienti gāž no kājām nost. Un nesenāks. Un kafija arī tagad ir augsta. Kāpēc tu neaizbrauc prom, kad es tev liku? Jānis bija uzķēries, viņš man lika mierā. Klau, es netaisos pamest savu dzīvi kaut kādu tavu iegribu dēļ. Man pie Vadima labs darbs, man labi maksā. Bet kāpēc tu vispār solīji, ja tu pat netaisījies to darīt? Es varēju atrast jebkuru citu meiteni. Kā es varu zināt? Kā tu varēji nezināt? Kā? Cik brīnišķīgs skats. Līķis un pasūtītājs vienu vietu, un vēl kašķējis. Ko tad meitenes nevarēja sadalīt? Kas visvairāk bojā gara stāvokli viesnīcu īpašniekiem? Dažādu dienestu negaidītas pārbaudas. Nu, tu jaunībā laikam neesi bijis nekāds labais zēns, jo tev tā galva uz sūdzībām strādā. Kaut kur tepat, kaut kur starp lasītām rindām. Esam vieni